Ierobežot atļautu alkohola tirgošanas laiku aicināja Veselības ministrija un ārsti speciālisti. Darba dienās plānots alkoholu tirgot no 10:00 rītā līdz 8:00 vakarā, ieskaitot sestdienas. Protams, brīvdienas, tad, kad lielākā daļa cilvēku atpūšās no darba, viņiem vairāk brīvā laika, tas ir papildus riska faktors pārmērīgai alkohola lietošanai. Atbalstu alkohola tirgošanas laika ierobežošanai kopā ar daudziem citiem priekšlikumiem vienbalsīgi pauda veselības nozares speciālisti. Tikai saliekot kopā visus šos daudzos ierobežojumus, mēs varam sasniegt kaut kādu mazu mērķi. Gandrīz katrs piektais nāves cēlonis Latvijā ir alkohols. Alkohols izraisa priekšlaicīgu nāvu un vairāk nekā 200 slimības, tostarp 7 vēža veidus. Jautājums ir, vai svētdienā 5:00 nopērkot pudeli alu, mēs riskējam ar sabiedrību, kur visām sievietēm ir krūts vēzis. Īpaši pret piedāvājumu svētdienās alkoholu pārdot tikai līdz 3:00 pēcpusdienā, kā tas ir kaimiņos Lietuvā, iebilda alkohola nozare. Tā no vienas puses norāda, ka ierobežojumi grauž nevien alkohola tirgoņus, bet arī valsts ekonomiku. No otras puses izskan, ka ierobežojumi liks cilvēkiem grādīgos dzērienus iegādāties vairāk. Nozars vārdā es kategoriski neatbalstu jebkādu darba svētku dienu un svētdienu tirdzniecības laika ierobežošanu. Nereizi vien tika piesaukti ekonomiskie ieguvumi no šo dzērienu pārdošanas. Alkohols ir akcizēta prece, un pēc būtības apmēram no stiprā alkohola kā dzēriena vismaz katra pārdotā litra apmēram 70% tagad valsts budžetā. Kas ir par to, lai sēdienās tirdzniecība, alkohola tirdzniecība būtu no 10:00 līdz 18:00? Kas ir par? Uzklausot abas puses, deputātu vairākums nobalsoja par to, ka svētdienās alkoholu drīkstētu tirgot līdz 6:00 vakarā, atsevišķi neizdalot svētku dienas. Tiesa arī deputātu vidū viedokļi atšķīrās. Es jums ieteiktu izšķirties, vai nu šis ierobežojums alkohola patēriņu palielinās, jo visi cilvēki sapirks jau milzīgos krājumus un visiem mājās būs ļoti daudz alkohola un beigās jūsu peļņa palielināsies, vai arī pēkšņi neviens vairs alkoholu nepirks un nozare tiks sagrauta. Mēs katrs esam bijuši Spānijā, gan pie pusdienām, gan pie vakariņām. Spānis izdzer vīna glāzi, un viņi noteikti nav pirmajā vietā Eiropā ar onkoloģiskām saslimšanām vai miršanu. Nav nekāda pamatojuma visam tam, ko jūs runājat par to, ka nozarei nu būs katastrofa un nodokļi vairs neienāks un tagad visa pasaule sagrūs, ja tagad 2 stundas mazāk varēs maršēt darbdienā uz alkohola veikalu. Pagaidām, lai arī samērā lēni, deputāti ierobežojumus pēc būtības ir atbalstījuši. Mēs esam devuši industrijai kopā ar Veselības ministriju papildus 2 mēnešus izdiskutēt. Un šeit mēs mēģināsim nevērt vaļā plašas vēl diskusijas un vienu otru pārliecināt, kas ir labs, kas ir slikts, mums ir jānāk pie kāda rezultāta. Un tas ir arī Saeimas uzdevums, mums ir vajadzīgs viņu pielikt punktu. Priekšā gan vēl daudzi citi priekšlikumi un balsojums Saeimā. Vita Anstratelovs-Peršavics, Latvijas televīzija.